Mani sauc Kristiāna. Un es esmu Artūrs. Un šeit sāks jaunā, piektā kivī sezona. Raidījuma sastāvi ir papildinājuši jauni dalībnieki. Kas nozīmē, ka gan mūs, gan jūs gaida daudz pārsteigumu. Es domāju, mēs varam teikt, ka jaunā kivī sezona ir oficiāli sākusies. Ir gatava? 3, 2, 1, aiziet! Jautrais fakts. LOSZF bija viena no pirmām fakultātēm, kas ievies mentoru programmu. Bet tu to zināji? Nē. Okay, bet tu taču zini, kas ir mentori? Nē. Skaties nākamo sižetu. Kas ir mentors un mentoru sistēma? Tad kas ir mentors? Mentors būtībā ir tāds pats students kā visi pārējie, tikai mazliet vecāks. Tas, ko mentors dara, ir uzrauga jaunos studentus, kas visi ir maziņi un jauki. Tātad mentoru sistēma būtībā ir šis pasākums, kurš organizē un rekrutē mentorus, lai mazajiem bērniem būtu šie savu veida gani, kas viņus pieskata. Kāda ir tava pieredze ar mentoru programmu? Mana pieredze ar mentoru programmu ir praktiski tuvu nulei, jo vienīgā saskarsme bija caur draugiem, kur meitene atrakstīja, ka var uzdot dažādas jautājumus, un tas bija arī viss. Pozitīvi, jo es it kā uzzināju visu, ko es vēlējos, un nu, man izstāstīja viss, kā aptuveni, kas notiks, un par to pašu es izvēlējos ekonomiku, man teica, ka īsumā jebkurā laikā var mainīt uz tiesībām, tu man likās, nu, kad labi, ka pasaka, ka tu visu var īstenot. Ar mentoru programmu līdz šim esmu saskāries vienu reizi, kad mana mentore uzrakstīja, ka man tāda esot, un ja man esot kādi jautājumi, lai es griežoties pie viņas. Tas ir kā arī viso vairāk viņu kontaktējies, es īsti neesmu. Jā, nu būtībā noteikti mentoru sapultes, nu reizēm noteikti mentoru sapultes, kurās tātad tiek apspriest, kā kuram mentoram ir veicies. Nu, problēmas vajag rasties, ja mentori neieroz uz šīm sapulcēm un sākuši šo procesu vispār kopumā ignorēt. Nu, par šādām lietām mēs pamatā uzzinām no šiem studentiem, kas ir piesaistīti šiem cilvēkiem, jo mēs arī cenšamies ar pašiem nu, jauniem studentiem runāt par to, kā viņiem patīk sistēma, ko kāds uzlabojums viņi vēlētos redzēt un tā tālāk. Un tātad, jā, noskaidrojas, ka kāds šis mentors nepilda pienākumus, nu, nekādas sankcijas pret mentoriem, protams, netiek vērts, tas ir brīvprātīgs pasākums, un šie jaunie studenti vienkārši tiek piesaistīti aktīviem mentoriem. Vai tavuprāt šī programma ir vajadzīga arī turpmāk? Noteikti jā, jo nu, dažreiz es varbūt zinu, kad ir tādi studenti, kas sāk mani daudz kautrīgi. Varbūt viņi baidās jautāt kaut ko pasniedzējiem, bet ja tu studentam, varbūt tad ir vieglāk pajautāt. Un es domāju, ka noteikti jā. Mana pieredze ir ļoti pozitīva, jo mani mentori jau pirms mācību uzsākšanas šajā fakultātē atsūtīja man vairākus e-pastus. Tā arī radās mūsu komunikācija, kā arī esmu viņus atkurs arī neformālā gaisotnē. Spilgtākais notikums noteikti ir kursa neoficiālā ballīte Banuzi, kur arī strādā man mentore, un šādi mums radās īpaštuma, komunikācija, un paldies par šotiņiem. Artūr, vai tu zini, kas notiek, ja nodod asins, un tad iet uz fukšu balli? Fuks, jo. Fuks, mī. Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Open Gangnam Style.
ir nekās liekas. Tev mētels kā supervaronim? Nu, man tikai mētels kā supervaronim. Es pats esmu kā supervarons. Mans mīļākais varonis ir Juris Rozenvalds. Es vēl nevaru izšķirties starp Ivaru Ijabu un Dīdziju Bērziņu. Rozijas. Bērnībā ir skatījos komisāru Reksa. Un gribēju kļūt par policistu. Es teikšu Betija Būpa, tā stilīga ar tiem, jā, acīm smukajā. Es iedvesmojos pats no savīm. Rolands Ķērve. Protams, ka Ķērve. Cilvēki ēd ēdienas un viņiem par to maksā, un es tāds gribētu kļūt. Bija Marina Umova. Pēc sākā viņa vinnēja Eirovīzijā, un tad man viņa likās ļoti, ļoti populārs cilvēks Latvijā, un tad es arī biju apmeklējis viņas koncertu, un kopš tā laika viņa tā kā iesaidusies kā laikam, bērnības varone. Profesiju ne, bet vienmēr es smējoties, vienmēr teicu, ka man iedvesmo Čaks Noris. Raidījuma Kivī 5. sezonas pirmā epizode ir noslēgusies. Ar jums kopā bija Arturs un Kristiāna. Mēs tiekamies jau nākamu otrdien. Bet jūs neaizmirstiet, subscribe-ot YouTube, share-ot un laikot Facebook, sekot Twitterī un ieteikt draugos. Tad tiekamies jau nākamu deļu. Atā! Čau!